prātā, nu labi ienācien prātā, lai jau iet. Tā anekdota no Repšas valdības laikiem, bet man tiešām ļoti patika. Scenārija, kā Latvijā ievest kārtību. Faktiski divi scenāriji, realistiskais un fantastiskais. Realistiskais scenārijs atlido citplanētieši un ievieš Latvijā kārtību. Fantastiskais. Latvieši paši saņemās un ievieš pie sevas kārtību. Ja mēs atceramies arī Repšas kā premjeri tā laika iesaukt, tad tas tajā brīdī bija aktuāli. Jā.